Re, viss ēters ir te! Pārpildītā dzintara koncertzālē pulcējas mūzikas gardēži, kuras vieno vēlme savām acīm redzēt pasaules slaveno mecosoprānu Elīnu Garanču koncertu ciklā Elīna Garanča un draugi. Šoreiz viņu vidū ir jaunā spāņu soliste Marina Monzo un amerikāņu tenors Jonathans Titelmans un, protams, īpaši izveidotais festivāla orķestrs. Droši vien ilgojamies pēc kaut kādas normalitātes. Es domāju, ka pandēmija un pašlaik arī Ukrainas karš mūs ir pilnīgi viss izmets no jebkāda pieredumas liedēm. Un acīm redzot, es domāju, ka visi ilgojamies pēc kaut kādas miera, pēc savienotības, pēc lietām, kas mūs emocionāli un garīgi sasaistu un arī uztur savā ziņā. Atbilstoši vasaras sezonai ar populārām operārijām un priekpilnu enerģisku Dienvidamerikas mūziku, koncertu programmu izveidojis diriģents Karels Marks Šišons. Mūzika ir barība dvēselē. Mums visiem ir vajadzīga mūzika, mums visiem ir vajadzīga kultūra. Un domājot par koncertu, mums visiem ir vajadzīgs laiks pašiem sev, telpa sev. Un koncertā mēs varam rast šādus mirkļus. Tematiski vienmēr šīs programmas ir saliktas divās daļās. Ir pirmā daļa, kas ir vairāk klasiskā mūzika. Tas ir tāds slavenais, varētu teikt, klasiskais operas repertuārs ar skaistām ārijām. Un otrā daļa lielākoties ir iet uz tādu nedaudz vieglāku žanru. Protams, gribam arī apklāt repertuāru, kurš ir dažāds, kurš neatkārtojās katru reizi. Man, protams, repertuārs savā ziņā smējos iet uz beigām. Un tāpēc varbūt arī meklē jaunas dziedātājas, kuri it kā pārņem nedaudz to stafetu vai varbūt arī aizvilina publika, nevis klausoties mani no jau 8. Reizi dziedot Dalili, jā, bet varbūt kādi jauni dziedātāji, kas vispār sevi stād priekšā. Brīnišķīgi. Un mīļākā dziedātāja ir tiešām Elīna Garanča. Un es ļoti priecājos, ka es dabūju pēdējo biļeti un vēl paspēju atnākt. Tiešām lielisks koncerts, neapšaubām. Esmu ļoti gandarīts. Arī laiks mums ir tiešām lutinājis, izņemot pēdējā brīdī. Tagad sākās. Es jūtos kā Vīnas operā. Brīnišķīgi. Vienkārši brīnišķīgi, jo kaut ko tādu dzirdēt, tas ir kaut kas vēsturis. Mēs jau sen gaidījām, kad būs Garanča kā Rīgā, un tiešām ir prieks izbaudīt. Ļoti skaisti. Dzintara koncertzālē Elīnas Garančas un draugu skaistākos koncertmirkļus tvēra Aneta Lesīte un Mārtiņš Šalmis no Latvijas televīzijas.